Teritorijas attēlošana ir veids, kā vizuāli reprezentēt dažādas zemes virsmas formas un reljefa īpatnības. Reljefs nosaka sauszemes un ūdenstilpju, piemēram, jūru un okeānu, virsmas nelīdzenumus. Šie nelīdzenumi var būt gan dabiski, gan cilvēku radīti, un tie var atšķirties pēc to izmēra, izcelsmes, vēstures un vecuma. Topogrāfiskās kartes ir viens no galvenajiem instrumentiem, ar kuru palīdzību tiek attēlota teritorija. Tajās reljefs tiek attēlots izmantojot horizontālas līnijas, kas savieno vienādos augstumos esošos punktus uz zemes virsmas. Šādās kartēs arī norāda konkrētu virsmas punktu augstumu un citu informāciju ar dažādu zīmju un līniju palīdzību. Ja karte ir mazāk detalizēta, tad reljefs tiek attēlots ar dažādām krāsām. Piemēram, zaļā krāsa parasti norāda zemes gabalu uz zemu augstumu virs jūras līmeņa, kamēr dzeltenā un brūnā krāsa norāda uz augstākiem virsmas punktiem. Līdzenumu un augstumu var iedalīt kategorijās atkarībā no to augstuma virs jūras līmeņa, zemienes no 0 līdz 200 metriem, augstienes no 200 līdz 500 metriem un kalnienes ar plakankalnēm virs 500 metriem. Ir divi būtiski augstuma jēdzieni, kas bieži tiek izmantoti reljefa aprakstā. Absolūtais augstums atspoguļo attālumu pa vertikāli no jūras līmeņa līdz konkrētam zemes virsmas punktam. Un relatīvais augstums norāda uz attālumu pa vertikāli no zemākā līdz augstākajam punktam konkrētā reljefa formā. Kopumā teritorijas attēlošana plānā ir izšķiroša, lai sniegtu skaidru un precīzu informāciju par konkrētu teritoriju, palīdzot vienkāršiem cilvēkiem un profesionāļiem orientēties un saprast apkārtni. Plānu un to iekļauto objektu detaļas nodrošina vieglāku pārskatāmību un izpratni par teritorijas topogrāfiju un citām svarīgām īpašībām.